Es arī biju inkaunterā, sajūtu brīnišķīgu Dievu klātbūtni. Vēlējos saprast, kā tas ir runāt mēlēs, un to es arī piedzīvoju. Bet pirms tam es vēlētos bišķiņu pastāstīt, kā es līdz tam nonācu. Mans brālis bija šajā draudzē. Viņš man arī aicināja ļoti bieži uz neformālajiem pasākumiem, uz dievkalpojumiem, uz citiem pasākumiem, bet es biju ļoti skeptiski sākumā. Es ļoti lēnām nācu uz šo draudzi. Un, nu, es ar skepsi skatījos, es ļoti ilgi tiešām nācu. Un tad mans brālis atvēra mājas grupiņu. Es vienmēr esmu gribējusi savu brāli atbalstīt un arī vēlos vēl joprojām. Un es šo mājas grupiņu apmeklēju katru mīļu reizi, apmeklēju tiešām šo mājas grupiņu, es nācu. Sākumā, protams, aiz cieņas tikai pret savu brāli. Es tajā neredzēju nekādu jēgu. Es vispār domāju, nu, priekš kam man tas ir vajadzīgs, priekš kam man ir nepieciešams nākt uz dievkalpojumiem, es tāpat ticu Dievam, es vienmēr esmu ticējis Dievam. Un man likās, ka man viss ir kārtībā, bet patiesībā jau nemaz nebija. Es ļoti daudz strādāju, tiešām ļoti daudz strādāju, un es nevarēju atslēgties no darba. Es vienkārši pa taisno gāju uz mājām caur veikalu, nopirku alkoholu, un lietoju katru dienu, es nepārspīlēju katru dienu. Protams, mazās devās, bet tas lietas būtība nemaina, man bija problēma. Un es nevarēju atslēgties savādāk. Nu, un tad pamazām es apmeklēju mājas grupiņu, tā sēkla ir iesēta, tad katrā mājas grupiņā tā kā aplaista, pastāsta bišķiņi man brālis. Man brālis pastāstīja par Jēzu, par šo lūkšanu. Es domāju, kāpēc man tas ir vajadzīgs, tāpat viņam ticu. Un, nu, tā. Ar laiku es pati sāku prasīt jautājumus, kā tas ir, kas tagad būs. Un, ja es tur sagrākošu, es tur nonākšu ellē vai nu, kaut kādas tādas domas. Jā. Un tad pēc kāda ilgāka laika, pagājušā gada, 24. decembris, Jēzus dzimšanas diena, bija teātris ļoti skaists, vēl vecajās telpās. Un, pēc tam, kad mācītājs aicināja uz grēku šo te lūkšanu, Jēzus pieņemšanas lūkšanu, es sajūtu, ka man vienkārši sirds deg iekšā, man visas iekšas, viss tur deg. Es saprotu, ka viss ir mana diena pienākusi. Un pēdējā sekundē, kad mācītājs aicināja, es spēru soli, es sapratu viss, es izšāvos kā bulta priekšā, es noskaitīju caur asarām šo te lūkšanu, es sapratu sirdi, es ar sirdi pieņēmu Jēzu par savu glābēju. Un īstenībā kopš tās reizes man arī mainījās daudz, kas dzīvē es atradu jaunu, mierīgāku darbiņu. Alkoholam es neskatos virsū kopš tās dienas. Es vispār paeju garām kā tukšai vietai, alkohola plauktiem. Un tā man sirds mainījās. Vēl daudz brīnumu visādi bija, bet vienkārši nav laika par to izstāstīt. Es nonācu līdz inkaunteram. Man pastāstīja brālis, es tiešām sajūtu brīnišķīgu Dievu klātbūtni. Un inkaunterā pirms tam es īsti arī nesapratu, nu, kas tad būtu tāds, ko man vajadzētu izmainīt, kas tad būtu tāds, ko man vajadzētu dziedināt. Un tad mums iedeva tādu garu anketu. Tas īstenībā ļāva izskriet visai manai dzīvei cauri, atķeksēt, saprast to, kas man traucē. Un īstenībā šī te anketa, šis te inkaunters izcēla to visu. Tās būtiskās lietas, ko es biju tiešām ļoti dziļi sevī nogremdējusi. Un viena sadaļiņa, kur es atzīmēju pilnībā praktiski visus krustiņus, bija par bailēm. Man vienmēr ir bijušas bailes, man bija bailes no sabiedrības. Tas bija īstenībā viens arī iemesls, kāpēc neapmeklēju neformālos pasākumus, jo tur ir sabiedrība, cilvēki, man baila un tā. Tas bija viens no iemesliem. Un tad es aizgāju pie kalpotāja. Viņš man prasīja, kopš kura brīža tev tās bailes ir. Un tieši tajā mirklī man galvā, manā atmiņā atnāca tāda ainiņa, mana sākumskola. Sākumskolas skolotāja bija tāda man. Viņa man ļoti stipri pazemoja. Es to neatceros, biju maziņa un tas stress viss, es to vienkārši nogremdēju sevī dziļi, bet man vecāks stāstīja to, ka es
mājās biju es visu mācēju, mācēju tur skaitīt, tur kaut ko lasīt, mēs arī pratām. Un es aizgāju uz skolu, viss bija normāli, es atnācu no skolas, es neko vispār vairs nemācēju, jo bija tāds stress, pazemojums milzīgs. Un es tagad esmu piedevusi tai skolotāji, man tas viss ir jau aizmirsies, bet tas tiešām radīja lielas sekas visa mana mūža garumā. Es vienmēr baidījos no cilvēku viedokļa, vienmēr man bija baila, ko par mani padomās, ka mani kritizēs. Un tiešām es sev pievilku tādus cilvēkus, kas mani kritizē visu manu mūžu īstenībā. Un man bija ilgstošas attiecības tiešām arī ar cilvēkiem. Un man gribējās mīlestību reāli, bet šie cilvēki mani pazemoja, kritizēja atkal. un pēc šī inkauntera patiesībā es sapratu to, ka man nav baila, vismaz mazāk baila, un tad, kad vakardien man pateica, ka man ir šodien jāliecina, tomēr vairāku simtu cilvēku priekšā, man vispār nekas nenotrīcē, vispār. Man vispār nebija nekādu domu par to, ka es te nervozēšu, man tagad arī nav baila, un brīnišķīga sajūta bija tiešām. Bailes ir atkāpušās, un tā, un ko tad es vēlētos arī nobeigt, tā tad ar to, ka paldies Dievam, paldies mācītājiem, paldies šai draudzē, es šeit jūtos ļoti labi. Un paldies manam brālim par viņu pacietību un vispār par visu, ko viņš dar manā labā. Un kalpotājiem tas ir brīnums, ko jūs darat vispār, ka es vienkārši to redzēju, tas ir kā paraugs, es arī tā gribu. Es gribu pieaugt Dievā, es gribu pieaugt Jēzu, es gribu mācīties vairāk, es gribu sludināt, stāstīt cilvēkiem par brīnumiem, Dieva brīnumiem. Un novēlu ikvienam tiešām aizbraukt uz inkaunteru, tur var sajust brīnums, tiešām brīnišķīgu Dieva klātbūtni, izkāpt no savas komforta zonas un ļauties Dieva brīnumiem. Nu, tas tā, laikam viss.